Uz likteņdārzam veltītās pastmarkas svinīgo atklāšanas pasākumu dalībnieki pulcējās vietā, kas attēlotos pastmarkas pašā Daugavas krastā esošajā amfiteātrī. Markas vizuālajā noformējumā izmantotās fotogrāfijas autors ir Gatis Balodis. Dizainu izstrādājis Arvils Feldmanis, savukārt pirmās dienas aploksnes dizaina autors ir Ģirds Grīva. Šīs pastmarkas tirāža ir 80 tūkstoši eksemplāru un pirmās dienas aploksnes tirāža ir 1 tūkstots eksemplāru. Tas nozīmē, ka gan aploksnes, gan pastmarkas tirāžas nav pārāk lielas, un tām ir vislielākās izredzes ļoti īsā laikā tapt par filatēlijas retumu. Par jauno pastmarku interesējušies daudzi filatēlisti. Viņi uzsver, ka šī marka ir īpaša gan tādēļ, ka tā nākusi klajā tieši Latvijas simtgadē un ir veltīta unikālai par tautas ziedojumiem veidotai piemiņas vietai, gan tās dizaina dēļ. Atšķirās diezgan būtiski no pārējām. Pēdējā laikā izdotām pastmarkām ar to, ka te ir izmantota fotogrāfija. Man tas patīk. Jau pēc mēneša būs vēl viens īpašs notikums. Latvijas Banka 22. Jūnijā plāno izdot likteņdārzam veltītu eiro monētu. Likteņdārza galvenais uzdevums ir būt par piemiņas vietu tiem cilvēkiem, ko Latvija pazaudēja pagājušajā gadsimtā totalitāro režīmu dēļ. Cietušo un bojāgājušo piemiņai šeit tiek stādīti koki un izveidoti akmeņi, tāpat likteņdārzs pamazām top par skaistu atpūtas vietu ģimenēm ar bērniem. 2012. Gadā uzsākta bruģakmeņu alejas būvniecība, kurus katra bruģakmeņa iegravēta ziedotāja vārds uzvārds. Biedrība Koknesis fonds, kas īsteno likteņdārza projektu, lēš, ka 10 gadu laikā savu ieguldījumu piemiņas vietas tapšanā devuši vairāki simti tūkstoši iedzīvotāji gan no Latvijas, gan ārvalstīm. Koknesis fonda padomes priekšsēdētājs Villis Vītols, akcentējot likteņdārza ideju, citē Ulža Ģermaņa teikto savai mātei karā aizejot. Mēs nekad nepadosimies un mēs neko neaizmirsīsim. Un šis dārs ir, lai atgādinātu, lai mēs nekad neaizmirstu, kā mums pagājušā gada simtenī gāja. Likteņdārza idejas autors stāsta, ka pašlaik šeit paveiktas aptuveni 2/3 no tā, kas iecerēts. Pašlaik galvenā prioritāte ir likteņdārza daudzfunkcionālās ēkas būvniecība. Jāpiebilst, ka Saima nesen pirmajā lasījumā atbalstījusi likteņdārza likumprojektu, kas paredz, ka šī Koknesis novada pašvaldībai piederošā teritorija bez atlīdzības tiks nodota valstī kā īpašniekam, tādējādi garantējot piemiņas vietas saglabāšanu nākamajām paaudzēm. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija.